Bet vēl ko sagaidīsim turpmākajās dienās. Svētdiena nakts un diena būs vienāda garuma, un pēc tam jau mums visiem ir skaidrs. Diena kļūs vēl un vēl garāk. Bet vairāk par šī brīža situāciju no rīta. Lielā daļā valsts ir sabiezējusi bieza migla. Redzamība daudz vieta pazeminājusies pat līdz 100 metriem, līdz ar to spēkā arī dzeltenais brīdinājums par sliktu redzamību. Rīta pirmās stundas vēl būs visai pelēcīgas un miglains kā arī dūmakainas, bet pēc tam dienas gaitā debesis pakāpeniski arī noskaidrosies. Un gaisa temperatūra šajā rītā visā valstī saglabājas zem 0 grādu atzīmes. Augstākas ir vietām Vidzemē un Latgalē, kur gaisa temperatūra pazeminājusies līdz mīnus 8 grādiem. Līdz ar to šodien dodoties ārā ir jāsaģērbis nedaudz siltāk. Diena Latvijā būs sausa, nokrišņi būtiski nav gaidāmi, debesis ik pa brīdim skaidrosies un uzspīdēs saule un gaisa temperatūra šodien Latvijā paaugstināsies līdz plus 2, plus 7 grādiem, un ja dienas pirmajā pusē vējš būs lēns, tad dienas otrajā pusē vējš jau pakāpeniski sāks pastiprināties.